Re, viss ēters ir te! Ukraiņi ar katru dienu kļūst jaudīgāki un neuzvaramāki. Tā saka Saeimas deputāts Juris Jurašs, kurš nolicis Saeimas deputāta mandātu, lai iestātos brīvprātīgo bataljonā Ukraiņas aizstāvībai. Un Jurašs intervijā Latvijas televīzijai atklāja, ka viņa bataljons tiek sūtīts uz karstākajiem kaujas punktiem pie Kijevas. Plašāk stāsta Māris Klūga. Saeimas deputāts Juris Jurašs Ukrainā ieradās pagājušās nedēļas sākumā. Viņš ir iestājies starptautiskajā brīvprātīgo bataljonā, kuru sastāvā ir ārzemnieki. Kādus tieši uzdevumus veids Jurašs detaļās stāstīt nevarot, taču norāda, bataljons tikko atgriezies Kijevā no pilsētas pievārtē esošās Irpiņas, kur pēdējās dienās notiek kaujas. Bataljona komandieris ir tas, kurš nosaka tos uzdevumus, ko katrs no karavīriem dara, tai skaitā arī es. Mēs faktiski katru dienu esam vai no Irpiņā vai Brovaros, tur, kur ir tiešā frontes līnija ar okupācijas karaspēku. Daram visu to, kas ir nepieciešams, lai stiprinātu Ukraiņu pozīcijas. Uzdevumi ir daudz un dažādi. Jurašs stāsta, ka izvēlējies iesaistīties karā, jo tādā veidā varēs Ukrainai palīdzēt visvairāk. Ukraiņu kaujas spars esot abrīnojams. Vienlaiks Jurašs atzīst, ka dzīvības briesmas ir klātesošas. Vienu dienu Irpiņā kādā ēkā apspriedz dienas uzdevums, nākamajā dienā ēkas vietā ir drupas. Tas, kas ir vissarežģītākais, ir, protams, redzēt blakus nāvi, redzēt, kā mirst komandas biedri. Un, protams, tās kategorijas, kurās cilvēki spriež šajos kara apstākļos, ir savādāks nekā miera laikos. Kā norāda Jurašs, ja parasti nāvei seko bēdas tāpēc vien, ka mirst cilvēks, tagad klāt ir arī nožēla, ka konkrētais kareivs varēja vēl uzspridzināt kādu tanku vai noturēt kādu pozīciju. Aizvakar, kad atnāca Irpiņas iedzīvotājs pie mūsu bataljona vīriem, atnesa granātmetēju, kurš bija palaistā stāvoklī, atnāca ar diviem Kalašnikova automātiem, lai tos nodotu bataljona vīriem. Un kā reizi šis tāds pilns piemērs bija, kur nu, faktiski jauns puisis, kā viņi paši dēvēja vietējie virtuos, kurš ar šo granātu metēju bija iznīcinājis vairākas tehnikas vienības, diemžēl, krita, jo netāls Prāga lādiņš. Vienlaiks Jurašs uzsver, kaut gan apkārt ir karš, cilvēki tik un tā cenšas saglabāt pozitīvas emocijas un viens otru uzmundrina ar jokiem un dziesmām. Šēs krajīni, hei, hoptais Ukraīni, Moskai ļāti no domu tečē. Jurašs uzskata, ka galu galā uzvarēs tas, kuram būs labāks materiāli tehniskais nodrošinājums, tāpēc ļoti svarīgs ir citu valstu atbalsts. Viņš stāsta, ka arī brīvprātīgo bataljonam pienāk gan jaunas bruņu vestes, gan ieroči, un kopumā Ukrainas spēki ar katru dienu kļūstot jaudīgāki un neuzvaramāki. Jurašs plāns ir palikt Ukrainā līdz uzvarai. Māris Kloga, Latvijas televīzija.